19. Gadsimta sākumā atklātais alumīnijs sākotnēji bija dārgāks par zeltu. Tikai vēlāk atklājās šī metāla pozitīvās īpašības, kas alumīniju padarīja pievilcīgu telniekiem. Izstādē agregāta stāvoklis skulptūra aplūkojamas 10 atšķirīgu paaudžu mākslinieku alumīnijas skulptūras, kas tapušas rudenī telniecības simpozijā. Alumīnijs ar savu spožumu un tādu augsto tādu noskaņu ir līdzīgs mēnesim un arī tām Ziemassvētku rotām, ko liek pie eglītes, tad spīdošs kaut kas. Alumīnijs ir ļoti tāds materiāls, kurš atļauj spēlēties ar dažādām tekstūrām, kā jau viņš stāstīja. Un man viņš savukārt asociējās ar tieši ar to spožumu, jo man liekas, kad viņš ir spožs, viņš pēkšņi tā kā atdzīvojās. Alumīnija lējumi darba tapšanas procesā māksliniekiem sagādā līdzīgas pārsteigumus kā māls keramiķiem. Rezultāts bieži ir neprognozējams. Šeit it kā ir vienkārši tosiņa, bet no otras puses paskatoties, katrā cilvēkā ir divas puses, vīrišķā un sievišķā. Un es šeit gribēju tā sievietes torsā, otrā pusē iezīmēt to vīriešu torsu. Tas man radās tā doma, klausoties Kristofa Petersona mūziku Vega. Viņam bija tāds skaņdarbs. Viņš ir tāds skarbs mazliet, tāds kaut kur svešatnīgs. Nu, šis ir tāds arī uzdrūmāks nots, tā ēna, tāds, kas nu, cilvēku, kas ir tas tumšums palicis. Pavisam raupjā faktūrā tāds arī nāca. Viena no izstādes centrālajām skulptūrām ir tēlnieces Agneses Rudzītes Kirilovas veidotā zemes pavadoni atgādinošā cilvēka seja. Izmantojot skulptūrās pat Svarovskī kristāls, kosmosa tēma tēlniece turpina arī citos darbos. Sāk ar tiem pulētiem granītiem, kas arī ir tā kā tāda meteorīta kaut kas, un tad alumīnijas spīdums, kas ir tā kā mēnesis gaisma, un tad es domāju, ka tā kolekcija varētu būt mēnesis gaismas starojums. Alumīnija augstā spožuma skulptūras izstādē agregāta stāvoklis skulptūra Laimīgās mākslas muzejā būs skatām līdz 14. janvārim. Līga Gaigala, Andris Sarma, Latvijas televīzija.